Labrīt, tik tiešām februāris strauji tuvojas noslēgumam, un šī brīža prognozes liecina un izskatās, ka šogad februāris būs bijis krietni viens siltāks par klimatisko normu, jo jau gan februāra sākums, gan arī februāra vidus ir bijis siltāks. Par gaisa temperatūru runājot, tad vissiltākā otrās dekādas gaisa temperatūra sasniegta 16. un 17. Februārī, kad tika labot arī pāris siltuma rekordi, bet visaugstāk otrajā dekādē gaisa temperatūra pakāpās pāvi, Lostā līdz plus 11,4 grādiem. Bet jau pēc trim dienām pieturoties vēsākam laikam un ieplūstot augstākai gaisa masai, gaisa temperatūra Madonā pazeminājās līdz mīnus 10,3 grādiem. Un līdzīgi kā februāra sākumā, arī februāra vidus ir bijis mitrāks par klimatisko normu. Daudz vietu Kurzemē sniega nebija, bet valsts austrumos pieturējās sniega sega no 25 līdz pat vietām 34 centimetriem. Un par vēju runājot, tad gan dekādas sākumā, gan vidū stiprākās vēja brāzmas fiksētas Ventspilī, un jāteic, ka arī šorīt visai vējains laiks ir valsts lielākajā daļā vēja brāzmas līdz 13 metriem sekundē, bet Kurzemes rietumu piekrastē arī šobrīd stipri jau vējains laiks. Par to, kāda laikapstākļa gaidām dienā, tad šis rīts ir lielākoties mākoņains, arī mitrs, daudz vietu līņā, un valsts lielākajā daļā pūš brāzmains vējš. Stiprākās vēja brāzmas Kurzemes rietumu piekrastē līdz 13-15 metriem sekundē, bet rīts ir silts. Kurzemē pat laban jau gaisa temperatūra paaugstinājusies un sasniedz plus 6, plus 7 grādus, valsts centrālajā daļā plus 5, plus 6, valsts austrumos šobrīd gaisa temperatūra no plus 2 līdz plus 4 grādiem. Par laikapstākļiem dienā, tad sākot no rietumiem Latviju šķērsos plaša nokrišņu zona, dienas pirmajā pusē stiprāki nokrišņi ir gaidāmi Kurzemē, bet dienas gaitā lietus zona virzīsies uz valsts centrālo daļu, vakarpusē tā sasniegs arī valsts austrumus vakarpusē, savukārt Kurzemē debesis pakāpeniski skaidrosies. Un vēl dienas pirmajā pusē saglabāsies brāzmains vējš, bet dienas gaitā tas iegriezīsies no dienvidu rietumiem un nedaudz pierims. Dienā gan Kurzemē, gan valsts centrālajā daļā gaisa temperatūra būs līdz plus 6, plus 7 grādiem, tātad līdzīgi kā jau šobrīd, valsts austrumos no plus 4 līdz plus 6. Rīgā rīts ir apmācies, ik pa brīdim arī līņā, šobrīd gaisa temperatūra ap plus 3, plus 4 grādiem, dienā tā paaugstināsies līdz plus 6, plus 7, bet diena Rīgā ir gaidāma apmākusies un arī lietaina.